Vidzemes reģionālo vizīti Casvainē valsts prezidents Egils Levits iesāka ar Casvainas novada spožākās Pērles pils apskati. Novērtējot casvainiešu paveikto traģiskā 2002. Gada ugunsgrēka seku likvidēšanā. Es tiešām abrīnoju casvainiešus par to, cik rūpīgi un konsekventi tie strādā pie savas pils atjaunošanas. Un Casvaine ir viena no pirmajām vietām Latvijā, kas ir minēta mūsu vēsturē, un casvainieši šo godu un šo lepnumu, kā sakot, tiešām nes un tur. Šī pils ir pierādījums tam un, respektīvi, šīs pils atjaunošanas darbi. Vizīte turpinājās Casvainas vidusskolā. Caur nelielu ekskursiju gūstot iespaidu par skolas vidi, tās kolektīvu un casvainiešiem kopumā. Ļoti gaiša, skaista, estētiski laba vide, patīkama vide. Paldies pašvaldībai un arī skolas direktoram un vadībai par to, ka tie spēja uzturēt šādu pozitīvu garu Latvijas reģionos. Casvainieši un madonieši prot savu identitāti vienkārši nest iznesīgi un ar lepnumu. Paldies jums par to. Rokas pieskāriens, acu skats un tā apziņa, ka es redzēju, jutu prezidentu. Es domāju, šodien daudz bērnu acīs un sirsniņās noteikti būs ļoti nozīmīga. Vai mēs pieaugušie sagaidījām to, ko mēs gribējām? Droši, ka laiks ir par īsu, lai paustu un saklausītu appusējas viedokļus. Bet es domāju, ka prezidents guva ieskatu un saprata, ka Casvaine arī ir vieta uz šīs planētas Zemes. Un cerams, ka tā novadu reforma, kas plānojas, Casvainē tādu lielu traumu neradīs. Šim cilvēkam ir ko teikt, ja viņš runā, tur ir ko dzirdēt. Un arī šodien viņš ir tik vienkārši, ka viņš atstāja tādu patīkamu emocionālu iespaidu, ne tikai ar viņa zināšanām, bet no cilvēciskās puses arī. Un man ir tāda, tiešām tāda satraukuma, pacilātība šodien Casvainē ar viņu tiekoties. Es domāju, tas būs uz ilgu laiku. Vai jums mājās ir mājdzīvnieki? Cik valodas jūs protat un kādās zemēs esat pabijis? Uz ikvienu bērnu jautājumu tika atbildēts ar patiesu ieinteresētību. Līdzās tam izskanēja arī iedzīvotāju jautājumu par administratīvu teritoriālo reformu un izglītību. Izmantojot izdevību satikt prezidentu klātienē, uz tikšanos bija ieradušies arī Lubānas pansionāta klientu piedrīgie. Prezidentam tika nodota vēstule ar lūgumu vērst uzmanību uz labklājības ministrijas pretrunīgi pieņemto lēmumu par pansionāta slēgšanu un savu pilnvaru ietvaros rīkoties. Es zinu, ka tas ir šās lēmums ir pieņemts un kad iedzīvotāji pret to nav apmierināti ar šo lēmumu, es man jāsaka, tuvāk tagad nevaru paskaidrot, teiksim, savu viedokli, tāpēc būtu jāiepazīstās tuvāk, bet es pieņemu, ka tur iespējams rast kādu kompromisu. Prezidenta uzdevumi ir vairāk, teiksim, tādi visu valsts mērogā, nevis atsevišķu jautājumu risināšanu, bet es katrā ziņā sekošu šim jautājumam. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.